Jā, pirmīt runājām par telefonu aizliekšanu skolās, bet ja reiz virtuālā pasaule jauniešiem būs ierobežota, tad kur gan citur meklēt jaunus draugus, piedzīvojumus, spēlēt spēles, gāzt podus vai vienkārši atpūsties, ja, protams, pagalmā. Jā, un tieši šodien labiekārtot un publiski pieejamu pagalmu atver Latvijas Lēļu teātris. Un to iemēģinā devusies arī Ilze Skudras. Sveika, Ilze! Vai tu arī tur dauzies jau? Labrīt, jā, šodien dienas vidū Latvijas Lēļu teātris aicina uz pagalma atklāšanas svētkiem. Man jāpiepilst, ka personīgi man bērnība tik tiešām tika pavadīta pagalmā, un kādas tik vien spēles tur netika izspēlētas un jaunas izdomātas, bet par to, kādi tad atklāšanas svētki ir gaidāmi šeit Latvijas Lēļu teātrī, vairāk varēs pastāstīt Mārtiņš Eihe, Latvijas Lēļu teātra direktors un režisors. Labrīt. Labrīt. Tātad dienas vidū pagalmā būs atklāšanas svētki. Kādu esat iecerējuši šo te pagalma atklāšanas ceremoniju vai pasākumu? Jā, tas būs ap 1:00. Mums ir izdevies beidzot dabūt no šeitens projām visas mūsu mašīnas, kur pirms tam tas stāvēja, un mēs lēnām pārtopam par tādu bērniem un visiem mūsu skatītājiem draudzīgu vidi, kurā pirms izrādes, pēc izrādes kādu mirklīti uzkavēties. Un šodien 1:00 mēs atklāsim šo te vietu, kur bērni varēs nākt paši un arī zīmēt dažādas lietas šeit uz bruģa, jo, nu, bruģis ir galīgi palēks, mēs viņu gribam padarīt mazliet krāsaināku. Vienlaicīgi būs ne tikai šī te atklāšana, bet vienlaicīgi varēs arī tepat par šīm durvīm ieiet iekšā un nokļūt izstādē Pāvela Šenhofa Leļļu pasaulē, kur varēs ne tikai aplūkot šīs te lēles, bet arī pie šādiem te darba galdiem mēģināt salikt dažādas sejas. Ja, jā, mums jau te arī šorīt ir iespēja izveidot kādu no vienu otru, un vai priecīgāku, vai varbūt nu, ne tik priecīgu ūsas, jau gan jau arī var uzlikt savādāk. Pagājušajā sezonā Leļļu teātris atgriezās savās telpās pēc remonta. Kā kopumā jūs raksturotu, kā izvadīt pagājušā gada sezona teātrī? Nu, es teiktu, ka ļoti dinamiski. Viņi vēl joprojām turpina būt dinamiski, tāpēc, ka mums ir jāpielāgo atpakaļ izrādes, kas ir tapušas ārpus teātra telpā. Mums viņas ir jāpielāgo, lai šeit būtu. Mums ir nomainījusies visas gaismas tehnika, vēl janvārī mainīsies skaņas tehnika. Mēs arī zināmā mērā turpinam apgūt māju, jo māja ir gudrā un ik pa laikam viņa mēdz kaut ko izgudrot pati. Jā, un tad mēs ātri ar mūsu biedriem kopā novēršam šīs te kaut kādas mazās likstiņas, kas gadās. Bet man liekas, ka tā foršākā ir tas, ka tā vide ir kļuvusi draudzīgāka bērnam, jo tā ir tomēr mūsu pamata auditorija, bet nu, mēs arī taisam izrādes gan pieaugušiem, gan pusaučiem, bet tie mazākie tomēr ir tā mūsu pamata auditorija. Mēs arī aizvien vairāk domājam, ieskaitot arī jau pagājušo sezonu, kā bez izrādēm teātri padarīt vēl mazliet atvērtāku, lai laika posmos tā kā nav izrāžu, jā, kad kaut kas notiktu. Un, nu jā, man liekas, tā izstāde ir viens spilgts piemērs, ja kur tu stundu pirms izrādes, pat tie, kuriem nav biļetes uz izrādi, var atnākt un izstaigāt, apskatīties izstādi. Jā, teātris kļūst atvērtāks, tagad būs vēl viena iespēja šeit pagalmā uzkavēties, pasēdēt, apdomāt tikai tad doties uz kādu no izrādēm. Kādu esat iecerējuši 81. Leļļu teātra sezonu? Kādas izrādes esat sagatavojuši apmeklētājiem? Nu, mēs, teiksim, 80. Sezonu mēs svinējām mazāk. Šogad būs tieši 80 gadu svinības. Jā, kas iekrīt 81. Sezonā, mēs baigi rēķinājām. Nu, visu laiku sanāk tas, kā varbūt 81. Sezona un 80. Dzimšanas diena, bet nu, tā tas ir. Nu, 0. gadiņš ir 0. gadiņš. Un tās ietvaros mums 4. oktobrī. 2. oktobrī būs pirma izrāde, 4. oktobrī ir dzimšanas diena. Mums top izrāde leģendārā izrāde par Tīnu Herzbergu un viņas iestudējumiem, nu, vai par visu Leļļu teātru patiesībā. Ja tu gribi izprast, kas ir Leļļu teātris, kā viņš notiek, diezgan smieklīgā formā. Jo Tīna savus izrādes arī taisīja diezgan smieklīgas, izklaidējošas, bet ar dziļu domu vienlaicīgi. Tad tas būs tāds lielā dāvana skatītājiem, ja, kurā varēs ieraudzēt. Un tad vesela virkne, daudz dažādu. Man liekas, ir vērts pieminēt Lasi Stasi, kur jā, mēs pētīsim to, kā tad ir ar to ekoloģiju jūrā un kas notiek ar tām zivtelēm, ka viņas izpeld, nu, pieņemsim no Daugavas, iepeld jūrā un kā viņas aizpeld uz Atlantijas okeānu un atgriežas atpakaļ. Tādā ziņā, man liekas, ka tas pārklājums ir liels. Un mums būs arī viena izrāde, kas būs tā kā
patiešām veltīta, kādai, nu, nevar teikt veltīta. Mēs taisam izrādi ar vairadzīgām meitenēm par to, kā ir būt vairadzīgam cilvēkam. Un tā ir viena no tādām jaunām sadaļām, ko mēs katru sezonu gribēsim runāt par kādu noteiktu cilvēku grupu, par kuru mēs mēdzam mazliet paklusēt vai neievērot. Un tas arī būs diezgan liels izaicinājums, tāpēc, ka, ja mēs esam teātri daļēji piemērojuši, lai cilvēki ar dažādiem traucējumiem varētu apmeklēt izrādes, tad pa darba telpā mēs tā neesam domājuši. Un tad šobrīd mēs veidojam šo te pielāgošanos, lai viņas varētu arī tikt uz grimētavām, no grimētavām uz zāli. Un man liekas, ka tas ir nu, tāds... Mums kā teātrim ļoti liels solis uz to, kā kļūt iekļaujošāk. Jā, darāmā vēl noteikti ir daudz, bet kā ir ar kolektīvu, aktieru sastāvu? Aktieru sastāvs mums ir, principā, es teiktu, ka viens no spēcīgākajiem, jo atšķirībā no dramatiskā teātra aktieriem mūsu aktieri var strādāt arī ar lelēm, dažādu tipu, ar objektiem. Ja ko lielākoties dramatiskā teātra aktieri nevar, tā kā, nu, tādā ziņā, man liekas, mēs esam ļoti labā pozīcijā. Un mēs esam arī gana jauns kolektīvs, ja mēs skatāmies tādā vidējā vecumā, tā kā, man liekas, ka mums ir ļoti daudz, kur. Un mums ir arī jauna iespēja mūsu aktieriem, ka viņi var arī paši veidot iestudējumus, kā tāds pavisam maziņus kamerzālē, kurus pēc tam, ja viņi sasniedz foršu kvalitāti, tad viņi ir iekļaujās repertuārā. Jā.